Labvakar, skatītāji! Jūs uzmanībai Rēzeknes pilsētas aktualitātes. Uz studijas aicinājis Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču. Labvakar! Labvakar! Skatītāji, atgādinu, ka mēs esam tiešā ēterā, tāpēc droši zvaniet un uzdodiet arī savus jautājumus. Sāksim no paša galvenā. Pavisam nesen tika runāts par atskurtuves projektu. Sakiet, cik tālu ir šis projekts? Jā, šogad vismaz mēs plānojam, ka atskurtuve pārcelsies no slimnīcas, kur absolūti nav piemērota vieta atskrupšanas pakalpojumu sniegšanai, jo mēs redzam, tad mēs plānojam pārcelt uz jaunām telpām, Bukmežas iela 2, un priekš tam jau daudz padarīts, kā es jau teicu, nu pirmkārtam tā apziņa nāca jau diezgan sen, ka mēs nevaram turpināt šo pakalpojumu sniegt slimnīcas telpas, jo tās trauc ir vienkārši ārstešanas procesu, un pēc profilā slimnīca, nu, laikam, nav tā iestāde, kur mūsu, tā teikt, prioritāte atskrupšanas pakalpojumu sniegšana, bet tomēr ārstēšana un skaidrs, ka visi klienti, gan atskruptuves klienti, gan slimnieki, slimi cilvēki, viņi nāk caur uzņemšanas nodaļu un vienkārši vieni trauca otrus. Jo gadās visādi, tur ļoti sarežģīti gadījumi arī ir, ka ne tikai traucē ārstus trokšņo, bet arī mēģina kauties ar personālu, gan ar apsargiem, gan ar pašiem ārstiem, jo nācas, kamēr to cilvēku ievietot speciālās telpas, tad nu, tomēr gadās, ka nav cilvēku, kas var ar viņu savaldīt vienkārši. Nācas saukt policiju, nu, un faktiski visa tā uzņemšanas nodaļa pārvēršas par kaut kādu balagānu, kas nav normāli, un mēs to ļoti labi saprotam, tāpēc lēmums bija jau sen pieņemts, mēs vienkārši secīgi ejam uz to, ka atskrupšanas pasākumi notiks atsevišķas telpas. Par ko, protams, gan slimnieki, gan slimnīcas vadība būs pateicīga domai, un šogad mums ir paredzēti 200 tūkstoši, lai nu, to minimumu izdarīt, bet minimums ir tieši atskrupšanai. Kaut gan Bukmežas iela 2 mēs plānojam arī citus pakalpojumus sniegt, tad pat cik sociālais dienas būs atbildīgs gan par atskrupšanu, gan par nakts patversmi, tad mēs ieplānojam, ka viens un tas pats personāls, viņš rūpēsies gan par ieribušiem cilvēkiem, gan arī par nakts patversmes klientiem, jo principā šos divus darbus ir ļoti viegli savienot. Es varbūt arī izstāstīšu, kāda ir statistika Rēzeknes pilsētā, cik tā problēma ir liela. Nu, vismaz iepriekšējos gados mēs sniedzam pakalpojumu apmēram, nu, atskrupšanas pakalpojumus 200 cilvēkiem, 190, 212. 50. Gadā, pieņemsim, bija apkalpots. Šogad tie jau 95. Jā, neskatoties uz tiem nepiemērotiem apstākļiem, bet pa 4 mēnešiem 95 klienti jau izmantoja šo pakalpojumu. Tērējamies apmēram vidēji gadā 6-5 tūkstoši eiro. Daļa no šīs summas kompensē valsts. Nu, ja mēs, pieņemsim, maksājam slimnīcai pie 40 eiro, 45 par vienu tādu gadījumu, tad mums valsts atmaksā tikai 50 eiro. Nu, tur tāda pati situācija veidojas kā liela rūpnīca, jo lielāks produkcijas skaits, apjoms, jo lētāk tas pakalpojums. Ja? Un šeit mēs ceram, ka rezerve, kad tiks atvērta atskrupšanai, tad nāks arī tie klienti, kas tagad, nu, tiek atstāti uz ielam, vai, nu, viņi ne tik ierebuši, ne tik trauca sabiedrību, tāpēc, nu, policija pieņem lēmumu uz vietas nevest. Īpaši smagus mēs vedam uz Lūdzu, un tad faktiski ir tagad vienošana, ka, ja, lai neturēt iecirkni, viņus ved uz Lūdzu, un tas arī maksā nelēti 55 eiro. Tāpēc, nu, tas ir ļoti satiks jautājums, un skaidrs, ka mēs interesēti pēc iespējas ātrāk šo lietu sakārtot. Cerams, ka, kā es jau teicu, tas klientu skaits var palielināties arī līdz 500 cilvēkiem. Nu, viņš var dubultoties ļoti mierīgi.
Tas nozīmē, ka daudz vai maz tā skruptuva kļūs efektīva un nu, ne, pelnu nenesīs, protams, bet nu, arī liela zaudījuma pašvaldība arī no, tā, no tās eksploatācijas nebūs. Jo vairāk mēs apvienojam divas iestādes – atskruptuva un nakts patversmē. Sastādīti administratīvu pārkāpumu protokoli pagājuši gadu, nu, 50 gads, lai arī būtu skaits 730 gadījumos, un tie gadījumi bija visi saistīti ar alkoholu lietošanu vai nepareiza lietošana, pieņemsim, atverta alkoholu tara izmantota, nu, tad, tad uz ielas tad, tas ir aizliegts, vai nu, tieši tā, ka, ka cilvēks gulē uz ielas un, un policija nāca aizvest uz atskruptuvi. Principā mēs redzam, ka policijas jaudas pietiek, lai visus savāktu un aizvestu uz atskruptuvi. Vienīgais, ka nu, ot, vietas problēma. Tad nebija kur ievietot. Tagad būs. Ja mēs runājam par otro to projekta daļu, bet kopā mēs vērtējam tā summas izteiksmē apmēram 500 tūkstošos visu to projekta vērtību nakts patversmē, plānota nu, apmēram gan apkalpojušas personāls, gan klienti 100 cilvēkiem. Tur arī noteikti jauninājumi būs, jo mēs sadalām tagad to plūsmu uz divām daļām. Pirmais, tie cilvēki, kas izmanto nakts patversmes pakalpojumus, viņi dzīvos pirmajā stāvā. Un viņiem mēs speciālus pasākumus paredzam, pa cik tajās telpās ir kabineti, darbnīcas, mācību klases. Nu, mēģināsim atgriezt viņu sabiedrība, lai viņi pa dienas laiku nevis staigā pa pilsētu, ka tas tagad notiek, bet tomēr nu, mēģina iemācīties kaut kam labam un pastrādāt arī, iegūt kaut kādas iemaņas, un pēc tam varbūt arī turpināt strādāt. Otrajā stāvā tas faktiski būs sociāli dzīvokļi, kur jau strādājuši cilvēki, kam nav kur apmesties. Viņi varēs izmantot šos dzīvokļus, paši sevi apkalpos, tur būs virtuves, nu, visas labierīcības. Un principā, nu, tad uz tādam divam plūsmam. Viena plūsma, kur ir vajadzīga motivācija, otrai, kur ir paši pastāvīgi dzīvo. Skaidrs, ka tur būs arī ēdnīca visiem, kad nu, bezmaksas ēdināšanai, lai nodrošinātu to pakalpojumu, ko mēs sniedzam tagad Dārzu ielā. Un principā plānots, ka pēc būvniecības pabeigšanas mēs pārcelsimies visi uz Bukumežas ielu, nu, visos pakalpojumus. Tāpat pacelsies jautājums, kā mēs izmantosim Dārzu ielu un to esošo nakts patversmē. Nu, tur vēl ir daudz variantu. Visdrīzāk tur var būt gan pensionāru dienas centrs, gan vēl kaut kāda sociālām lietām saistītas telpas. Bet nu, skaidrs, ka mēs šo projektu, kas attiecas uz Bukumežas ielu 2, kur būs jauna atskruptuva un jauns jaunā nakts patversmē. Tur mēs plānojam arī Bukumežas ielas rekonstruēt un visi tas komunikācijas, kas saistītas ar ēku Bukumežas ielu 2, tiks ieguldītas nu, jau tā ielas rekonstrukcijas projekta ietvaros. Nu, tas nozīmē, ka diezgan pārdomāts projekts un finansējums arī piešķirts gan ielas rekonstrukcija, gan ēkas būvniecībai. Un nu, neapšaubami, ka mēs dabūsim jau atskruptuvi tuvākā laikā. Nu, tad vai rudeni, vai kopā ar nakts patversmē uz ziemas periodu. Šonadēļ jūs plānojat tikties ar Latvijas dzelzceļa vadību. Sakiet, vai būs iespēja kaut kādus runāt par kaut kādu sadarbību vai kāds ir tikšanās mērķis? Jā, iniciatīva gāja no Edvina Berziņa, kas ir valdes priekšsētājs Latvijas dzelzceļos. Jautājumu ir daudz, kopīgo jautājumu arī pietikoši daudz, jo kas interesē gan Rēzekni, gan arī Latvijas dzelzceļu, mēs saprotam, ka tā ir tāda savstarpēji izdevīga sadarbība,
nevar būt runa, ka mēs kaut ko gribam dabūt no Latvijas dzelzceļa vai Latvijas dzelzceļš grib dabūt kaut kādas pozitīvas lietas no pašvaldības. Mēs mēģināsim palīdzēt viens otram, jo arī Latvijas dzelzceļam nav tagad vieglie laiki. Nu, mēs redzam, ka pagājušajā gadā samazinājas krāvas apjoms, kaut gan viņš iepriekšējos gados visu laiku ar pieaugumu gāja. Tagad mēs redzam, ka uz 3% pagājušajā gadā samazinājas, tad šogad arī neveicas labi dzelzceļniekiem. Tas nozīmē, ka šo krīzi dzelzceļa jūtis arī pašvaldības, kas nu, tādas kā Rēzekne, piemēram, kur diezgan daudz dzelzceļnieku strādā. Pie tūkstošā. Ja, tas tie ir milzīgi nodokļi un milzīgi uzņemums. Skaidrs, ka tas ietekmēs ne tikai Rēzekni, bet arī visu Latviju. Iespējams, mēs varam kaut kāda veida savus kontaktus izmantot Krievijā, lai nu, sadarbības ar pašvaldībām, lai līdzēt vai kaut kāda veida atrisināt dzelzceļa problēmas. Jo vēlreiz atkārtošu, ka mēs esam ieinteresēti, lai dzelzceļš attīstas raiti un tā stabili. Par tēmām, par kurām mēs varam runāt, nu, pirmām kārtām, protams, tā dzelzceļa pareja pie stācijas Rēzekne 2, kas jau tehniski saprojektēta, tad mēs zinām pat, cik tas var maksāt, diezgan dārgi. Pie pusmiljona bija tas novērtējums, bet tā ir ļoti svarīga pilsētai pareja. Es domāju, ka drošībai tas būs ļoti pozitīvi arī Latvijas dzelzceļam, jo katru gadu mēs esam liecinieki, ka tur iet bojā cilvēki šajā posmā. Kā tur nebūtu, ka nekādai aizlieguma līdzekļi nepalīdz šajā situācijā, un vienīgā izeja es redzu, ka būvēt šo pareju. Skaidrs, ka mēs nespiedīsim uz Latvijas dzelzceļu, kā nu, par jebkuru cenu jums jāizbūvē, bet ļoti labi, ka tā sadarbība līdz šim gāja diezgan pozitīvi, un ja ne tā krīze, tad noteikti tā pareja būtu jau izbūvēta. Bet, damžēl, nu, situācija ir tāda, un es vēlreiz atkārtošu, ka mēs kopīgiem spēkiem varam ietekmēt šo situāciju. Arī pašvaldībam ir sava loma valsts pārvalde, un mēs arī varam varbūt celt šo jautājumu, ka mums jāformē labas attiecības un jādibina labas attiecības ar Krieviju, lai visi tie zaudējumi, no kuriem ceš tagad gan lauksaimnieki, gan dzelzceļš, nu, lai būtu minimizēti, atjaunojot to normālu sadarbību. Un ir arī citi jautājumi saistīti ar kultūru. Es kadreiz ieminēju sevi ar iepriekšējo vadītāju dzelzceļa, ka nebūtu slikti, ja uz tā apļa pie dzelzceļa likt tādu tvaika vilcienu vai vilceju dzelzceļa, nu, lai tā parādīt, ka tiešām jūs braucat garam dzelzceļa stacijai, nu, kā tādu monumentu arī bērniem būtu varbūt interesanti. Ir sadarbības potenciāls mūsu kultūra, un viņš saistīts ar kinofestivālu Open Place. Mēs plānojam šogad, es jau par to stāstīju, filmēt vienu izmetražu filmu mākslīgu par Rēzekni, ar Rēzeknes skatiem, izmantojot mūsu vidi, Rēzeknes vidi, lai tiešām popularizētu pilsētu ar turistiem. Tā ir skaitais izžeta, ir arī kadri, kurus jāfilmē vilciena vai pasažieru vagona. Vajadzīgs atbalsts no Latvijas dzelzceļa. Es domāju, ka viņi mums tāda veida atbalstīs. Iespējams, sponsorēs māksliniekus, kas brauc un izmanto vilcienu uz mūsu festivālu. Jautājumu daudz. Protams, ka nu, nabags no nabaga neko īpaši nepaņems, ja? Bet ja apvienot mūsu spēkus, tad nu, mēs varam dabūt arī pozitīvus rezultātus. Es ceru, ka šeit ir tieši tāds gadījums. Un skaidrs, ka mēs piedāvāsim arī savus pakalpojumus, kā pašvaldība, kāda veida mēs varam Latvijas dzelzceļam dzīvi atvieglot vai nu, cīnīties veiksmīgāk ar šo krīzi.
Sakiet, cik iespējams būtu sakārtot infrastruktūru, piemēram, Rēzekne 1 un Rēzekne 2 apkārtni? Tas ir vairāk jāvērš pie dzelzceļa, lai kaut ko mainītu, vai tomēr pašvaldība? Nē, nu, ja runiet par teritoriju, kas pieder pašvaldībai, tad, protams, tā ir mūsu atbildība. Un ticiet man, mums ļoti daudz plānu. Tuvākā laikā gan pie Rēzeknes 1, gan pie Rēzeknes 2, tad visa tā teritorija būs sakārtota, jo pie Rēzeknes 1 jau mums ir tehniskais projekts gatavs, arī rekonstrukcija un tur nu, dažādas idejas, tā skaitā arī ar turismu saistītas. Pie Rēzekne 2 mums plānos nu, sakt to tristuri, kas ļoti briesmīgi izskatās un tā mēs nevaram izmantot. Tagad mēs sludināsim diezgan ātri izsoli uz šo zemes gabalu un tur jau ir kā ieceres, ka būvēs industriālus objektus, piemēram, uzpildu stācija, nu, līdzīgi un līdzīgi. Jo tur, nu, māju tūvuma nav diezgan labs priekš tā mērķa zemes gabals. Un pie reizes mēs tad lūksim, kas piedalīsies šajā projektā, īpašniekus sakārtot visu teritoriju, kas ir apkārt. Jā. Nu, tad ar vienu šāvienu divas zeķus varam nošaut. Iesākoties vasarai, ir ļoti aktuāls jautājums par pilsētas skaistumu un par zāles pļaušanu. Sakiet, vai ir mainījušies kādi noteikumi sadarbība ar privāti īpašniekiem, kuriem pašiem ir jāpļaus savi mauriņi, vai arī to varēs izdarīt arī ar pašvaldības palīdzību? Nē, nu skaidrs, ka par mauriņiem jārūpējas uz savas teritorijas privātiem īpašniekiem. Ja viņam piedara kaut kāds zemes gabals, tad pēc mūsu saistošiem noteikumiem gan jāpļauj, gan jākopi savu zemes gabalu. Ja viņš izskatās slikti, tad pašvaldība ir tiesīga sodīt ar naudas sodiem, ar brīdinājumiem īpašniekus. Bet vislielgie strīdi, protams, mums par to, vai jākopie pašvaldība piederošu teritoriju, nu, pieguļošu teritoriju pie privātas zemes, nu, tā īpašniekam, privātam īpašniekam piederošu zemi, pie zemes gabala. Bija arī satversmes tiesas lēmumi, un tie lēmumi ir sekojoši, ka pašvaldībam ir jāpareiz savas līdzdalības mehanizmu, kas mazinās īpašniekam radotie aprūpinājumu. Tas nozīmē, ka pašvaldībai jākopi pašvaldības teritoriju kopā ar privātiem īpašniekiem. Ja tas ja runāt par pieguļošām teritorijām, ja? Un skaidrs, ka mūsu saistoši noteikumi principa atbilst visiem tiem nosacījumiem, ko izteica satversmes tiesa savā lēmumā, bet prasa uzlabojumu. Nu, kāda veida uzlabojumu? Ja mēs sastāpāmies ar gadījumiem Rēzeknes situācija, ka teritorija pieņemsim viens hektārs, daudz dzīvo māja pieder, bet viņam jākop pusotru hektāru, kas pieder pašvaldībai. Nu, tas nav samirīgi, skaidrs, ka tas ir padaudz. Un mēs noteikti jauno saistošas noteikumus, kur mēs jau tagad sākam gatavot, paredzēsim kaut kādus griestus. Līdz kā, nu, cik lielas platības jākop pašiem privātiem īpašniekiem uz pilsētas teritorijas, protams. Piemēram, vai tie var būt 50% vai 70% vai vēl kā kāds cipars. Nu, mēs apspriedzes gaitā vienosimies par šo lielumu, cik lielai platībai jākop arī privātiem īpašniekiem. Un skaidrs, ka vajag arī kaut ko darīt ar tiem noteikumiem, kad vajag, pieņemsim, pļaut zālēm. Vai tikai vienu reizi gada un ne vēlāk kā jūlija, ka mūsu noteikums tagad ir rakstīts jūlija beigas, tur līdz līgo svētkiem faktiski. Vai tomēr jāseko īpašniekam, lai tas zālēna garums nebūtu nu, pārāk liels. Nu, pieņemsim, tur 10 cm vai nu, cik tas ir maksimums. Un tad tam īpašniekam vienkārši pašam jāseko līdzi, lai tas zāles nebūtu pārāk garš. Un tad, protams, pilsēta izskatīsies ļoti labi un smuki.
Nu, līdzīgi labumi ir nepieciešami mūsu saistošu notikumu, mēs to taisīsim, bet Rēzeknes iedzīvotājiem privāto zemes gabalu īpašniekiem es gribu pateikt, ka Satversmes tiesas lēmums neatceļ pienākumu īpašniekiem kopt arī pašvaldības teritoriju, sanīgos apjomus, protams, bet tas ir katra iedzīvotāja pienākums, un Satversmes tiesa nekāda veida neatceļ to. Skaidrs, ka prasas pilnveidošanu mūsu saistošu notikumu, mēs to darīsim. Un īpašniekiem, zemes gabala īpašniekiem, es vienkārši aicinu sekot līdzi visam tam izmaiņam, kas notika pilsētas normatīvos aktos, un tiešām rūpēties ne tikai par savu zemes gabalu, bet par apkārtējo teritoriju. Tad mēs varam savest kārtību daudz vai maz visu pilsētu. Ko es tagad varu konstatēt, ka pilsēta kopjas diezgan labi, mums nav tādu zemes gabalu, kur īpašnieki tā publiski ignorē pilsētas noteikumus un nepļauj uz zālieni. Vienkārši nepatikami braukt pa ielu un redzēt, ka viens zemes gabals sakārtos un pieguļošu teritoriju, otrs zemes gabals, kur jau zālē virs ceļiem. Tas nav labi. Bet tā ir katra atsevišķa cilvēka atbildība. Un skaidrs, ka mūsu administratīva inspekcija, viņam ir pietiekoši liela jauda, lai redzēt visu pilsētu kopumā. Un ja kas, tad arī sodi. Kaut gan mēs nepraktizējam sodīšanu, administratīva inspekcija saka un brīdina. Un ceram, ka arī ņemot labu piemēru no labiem kaimiņiem, tie, kas neīpaši kārtīgi saimnieki, viņi arī kops gan savus gabalus, gan pašvaldības zemi. Sakiet, ko darīt tādos gadījumos, ja privāti īpašnieks ir jau pensijas vecumā, viņš nevar to veikt, varbūt pašvaldība nāk pretī? Pašvaldībai arī mūsu saistos noteikumus, tur, kur mēs runājam par sociālu palīdzību, atzīmēts, ka tādi īpašnieki var griezties sociālajā dienestā, un sociālais dienests vienkārši nozīmēs vai speciālu cilvēku, vai nodos speciāliem uzņēmumiem, kā piemēram Klinser, kopt šo teritoriju. Bet pārsvarā tie ir simtplatnieki, kas kopja teritoriju, un tādi strādnieki, kas nav saistīti ar firmām, kas pilda mūsu lielu pasūtījumu. Ja? Parasti ir simtslatnieki un sociāli darbinieki, protams. Tas ir absolūti iespējams, bet ja jūs negriežaties uz sociālu dienestu un neprasiet to, tad tā ir jūsu vaina. Ja? Tomēr vajag, protams, ka administratīva inspekcija arī redzot tādu situāciju un redzot, ka tur dzīvo pensionārs, cilvēks, kas nespēja pats kopt savu teritoriju, viņš var inicēt to nozīmēšanu. Bet ja administratīva inspekcija neredz, kas tur dzīvo, ja, un tad tomēr jāpadomā pašam pensionāram, pietiek tikai piezvanīt sociālajai dienestam, nevajag pašam iet, un tad vienkārši sakārtot visu tas lietas. Mums ir jautājums no skatītāja. Spiča kungs solie, ka tās mājas, kuras nodos Rēzeknes namsaimniekam, tām tiks uzstādīts jaunas ieejas durvis. Tā bija teikts reklāmas bukletā. Vai tā bija taisnība vai kārtējais reklāmas triks? Pirmkārtam vajag saprast, ja māja ir jaunie durvi jau tagad, tad nav iegas vienkārši mainīt uz vēl jaunākiem. Ja? Tas ir absurds. Bet visas lietas atrunamas līgumā. Ja jūs pieņemat lēmumu, ja jūsu māja pieņemat lēmumu aiziet pie jauna apsaimniekotāja, piemēram, Rēzeknes namsaimnieka, tad jums Rēzeknes namsaimnieks pēc likuma piedāvās to līguma formu, kur jūs varat ierakstīt arī īpašus nosacījumus, pieņemsim, par tiem pašiem durviem. Ja jūs paši nesekojat, kādu līgumu jūs parakstat, tad tā ir jūsu vaina vairāk, nevis apkalpojušas kompānijas. Ja? Jo mums niec tādus pakalpojumus ne tikai Rēzeknes namsaimnieks, bet arī daudzas citas kompānijas. Ja? Un vienkārši ierakstiet līguma, ka tiešām jums mainīs durvis.
Bet arī es par citu lietu, kā tur apsaimnikotais jums nesola, ka viņš izdarīs tas un tas, par jebkuru pakalpojumu nāksies maksāt naudu, jā, jo nekas pa velti nenotiek. Tad varbūt runa par to, cik tas maksās. Jā, un atkal mēs varam līgumā uzreiz pie parakstīšanas atzīmēt atsevišķi, ka būt jāuzlabo durvis par tādu cenu, vai bezmaksas, ja tas uzņēmējs apņemsies pavēltīs, bet tikai ar tādu nosacījumu, ka tas ir ierakstīts līgumā. Tad tas piepildīsies. Ja jūs vienkārši uz vārdiem, tad nu, es neticētu nevienam. Tikai vārdos dotiem solījumiem. Tuvojas Krievu kultūras dienas. Sakiet, vai arī tiks apmeklēti citi pasākumi Latvijas mērogā un kā to svinēs Rēzeknē? Jā, ne tuvojas, bet tuvojas noslēgumi. Ja? Viss tās dienas faktiski jau noslēdzas. Vienkārši es gribēju nu, tā, īpaši atzīmēt, ka Rēzekne arī iekļaujas šajā procesā un trešo gadu pēc kārta jau mēs esam starp tām pilsētām, kur visi pasākumi, kas saistīti ar Krievu kultūras dienam notiek. Un kopumā, ja mēs ņemam Latviju pa mēnesi, bija 150, pat vairāk pasākumu visa Latvija. Lasīja dzējuļus, dziedēja, dejoja, priekšnesumus gatavoja. Nu, Rēzekne pilnvērtīgi piedalīja šajā visa procesa. Un tiešām kultūra, Krievijas kultūra ir ļoti bagāta. Rēzekne piedāvāja saviem skatītājiem gan arī mūziklu. Zaļais siviņtiņš, bija kino diena priekš bērniem, kur demonstrēja multiplikācijas filmas Gorā. Bija arī ļoti labs priekšnesums, kur es arī piedalījos, un, nu, nevis kā dziedātais vai dejotais, cieņš kā skatītais. Svētku koncerts 3. Jūnijā arī Gorā pie mums viesos bija Krievijas tautas instrumentu valsts ansamblis Micielica. Nu, protams, ka viņš varēja atbraukt, tie ir augsti profesionāli, viņi varēja atbraukt uz Latviju tikai pateicoties Lingrādas apgabala atbalstam. Tur diezgan liels finansējums bija. Nu, labi, ka mēs no tādiem kultūras kontaktiem iespējams varam pariet uz ciešākiem biznesa kontaktiem un varbūt arī palīdzēt Latvijas dzelzceļam, redzēt. Mūsu dzīve viss ir saistīts. Teikšu paldies jums par sarunu, par Taševiča kungs. Paldies arī jums skatītāji, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies jau nākamo pirmdienu.